Pieminekļu valdes etnogrāfiskās ekspedīcijas tika plānveidīgi organizētas katru vasaru no 1924. Līdz 1944. Gadam, un to laikā kopumā tika uzņemti vairāk nekā 53 tūkstoši fotonegatīvu, kas mūsdienās tiek plaši izmantoti kā spilgtas laikmeta liecības par Latvijas kultūrvēsturisko telpu. Un šobrīd muzeja apmeklētājiem ir iespēja apskatīt mobilo stendu izstādi, kas pagātni pētī, nākotni svētī. Šodien Latvijas muzeja krātuvēs glabājas vairāki 100 000 pieminekļu valdes laikā iegūtu priekšmetu, kas mūsdienās liecina par sen aizgājušiem laikiem. Un ja nebūtu šīs te pieminekļu valdes, tad mums šie materiāli nebūtu līdz mums saglabājušies un nevarētu tapt mūsdienu pētījumi. 2017. Gadā, iedvesmojoties no pirms 100 gadiem uzsāktajām pieminekļu valdes ekspedīcijām un tajās uzņemtajām fotogrāfijām, Izglītības un kultūras atbalsta biedrības Balta dibinātāji Sandra un Valdis Ošiņi uzsāka ekspedīcijas Vidzemē, Latgalē un Zemgalē. Mums vēlam bija nofiksēt to, kā cilvēki dzīvo šodien, ko viņi dara šodien, un jo tas, kas patreiz liekas vienkārši, tas varbūt pēc 100 gadiem būs nesaprotami, ja tas nebūs atrādīts vai nofiksēts, tad cilvēks par neiedomāsies. Mēs esam tā kā iemīlējušies Latvijā no jauna, jo vienkārši tad, kad tu brauc, tad ir kaut kāda priekšstata par to, kā cilvēki dzīvo, un varbūt arī, ko mums lauku cilvēki ir uzsvēruši, ka Rīgā dzīvojot višķiet citādāk, un kad tu aizbrauc tur, tad tu starot, ka cita aina pilnīgi pavarās, un godīgi sakot arī daudz optimistiskāk. Ekspedīciju laikā fiksētas mājas, cilvēki, tradīcijas un notikumi, kuri pēc pētījuma pabeigšanas tiks apkopoti grāmatā un ceļojošā izstādē. Bet kā praktiski notiek tāda ekspedīcija? Sandra ir pētnieks, esmu fotogrāfs. Līdz to viens veids šo vizuālo dokumentēšanu, otrs intervēja cilvēkus un pētījumā, kur brauc uz mājām, ir tāda anketa, kurā ir ļoti daudz jautājumu par sadzīvi, par ģimenes apstākļiem, par paradumiem, tradīcijām. Šo te izveidoja Stradiņu universitātes sociāla antropologa, ar ko mēs šajā projektā sadarbojamies. Un tālāk jau viņi no šīm anketām strādā ar savu kaut kādu programmu, kurā viņi apkopo tos datus. Un tad viņi droši vien veic tādu statistisku pētījumu vienkārši, cik ģimenēs konservē dārzeņus ziemai un cik nedara to. Bet tā kā Kurzemes ekspedīcija vēl tikai notiks, varbūt ir iespējams tajā piedalīties? Katrs, kas grib var pieteikties, protams, un mēs varam skatīties, ko viņš pēta. Viņš var pētīt savā apkārtnē, ja viņš spēja arī dokumentēt to visu, tad mēs varam saskaņot, kā tas notiek un ļoti labprāt. Eva Heinsberga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.